Re, viss ēters ir te! Ir ļoti grūti saņemties pirmajam zvanam, tā saka tie brīvprātīgie, kur iesaistījušies kampaņā Piezvani Krievijai. Šādu plašu sabiedrisku iniciatīvu ierosināja grupa Lietuviešu 8. martā. Tas mērķis – zvanīt cilvēkiem uz Krieviju un cilvēcīgi pastāstīt par patiesajiem notikumiem Ukrainā. Organizētāji saka, sākumā sazvanītie cilvēki daudz biežāk bijuši noskaņot agresīvi, bet tagad izdodas sarunāties arī mierīgi. Šodien laikā kampaņa ir kļuvusi par vienu no pasaulē ievērojamākajām pilsoniskās sabiedrības iniciatīvām, kurā iesaistījušās 116 valstis, arī Latvija. Nē. Здравствуйте. Здравствуйте. А я волонтёр с программы позвонил, позвони России. Меня зовут Кристина, я вам звоню с Латвии. Labdien, esmu brīvprātīgā programmā Piezvani Krievijai. Esmu Kristīna un zvanu jums no Latvijas. Tā Kristīna Vītola no Kazdangas pagasta savu sarunu ar kādu nepazīstamu iedzīvotāju no Krievijas ir uzsākusi nepilns 10 reizes. Šai reizē sazvanītais vīrietis ir no Kurskas. Saruna rit mierīgi, par karu nopostīto Mariupoli viņš īsti nezina, jo ziņas neskatās, par karu saka, ja tam ir jābūt, lai tad arī ir karš. Bērni un sievietes mirstot visur. Turklāt viņš ir parastais iedzīvotājs nevaldība. Neko ietekmēt nevarot. Спасибо за разговор. Всего доброго вам. Всего доброго. Pateikusies par sarunu, Kristīna to atzīmē kā veiksmīgi notikušu, jo tā nav pārtraukta, pat nesākusies, kā noticis bieži. Klausuls otrā galā Kristīna piedzīvojas arī kliekšanu un rupjas lamas. Visemocionālākais brīdis bija, kad kāda sieviete teikusi, es visu zinu, meitiņ. Sākusi raudāt, bet runāt par to nevēlējusies. Es nebūšu sēdējusi mierīgi malā un noskatījusies, kā tur viss tiek bombardēts, kā bērni mirst, kā sievietes mirst, kā grūtniece ar nedzimušiem bērniem mirst. Es nesēdēšu malā un neskatīšos. Ar kampaņu Piezvani Krievijai Kristīna iepazīstinājas viņas māsa, kura arī tajā iesaistījusies. Man ir paveicies, man ir neviens vēl nelamāja, bet es esmu gatava tam, ka man ir lamās. Es saprotu, tā ir ļoti cilvēcīga reakcija. Jo es domāju, ka ir ļoti grūti dzīvot ar domu, ka tas atbalstītais režīms kaut ko tādu dara. Vieglāk ir sevi iestāstīt, ka tā nav taisnība. Kampaņa Piezvani Krievijai sākās 8. martā, un to izveidoja grupa Lietuvieši ar mērķi laust informācijas vakumu Krievijā, zvanot individuāli uz nejauši izvēlētiem numuriem, cilvēcīgi pastāstot, kas patiesībā notiek. Kā to darīt, pastāstīts divās valodās – angļu un krievu – mājaslapā kolraša.org. Statistika liecina, ka līdz šim brīdim kampaņā iesaistījušās 116 valstis. Visaktīvākās ir Lietuva, Polija un Lielbritānija. Veikti vairāk nekā 100 000 zvanu. Šī ir viena no šā brīža ievērojamākajām pilsoniskās sabiedrības aktivitātēm pasaulē. Mums daudz vaicā, kā jūs mainīsiet cilvēku uzskatus. Mēs necenšamies mainīt cilvēku uzskatus. Neuzskatām, ka mēs to varam izdarīt. Mūsu misija ir pastāstīt par humāno krīzi Ukrainā, un mēs domājam, ka vairums cilvēku pret to izjūt līdzjūtību. Mājaslapā soli pa solim ir aprakstīts, kā veidot sarunu ar svešinieku, kurš varbūt arī naidīgi noskaņots, lai saruna no zvanītāja puses būtu pieklājīga. Dot arī psihologa padomu. Ieva Benefeldalans, Peršvicis, Grundas televīzija.